Raidījums Pusfabrikāts. Sāksim ar iepazīšanos. Jā. Kā tad tevi sauc? Čau, mani sauc Annija. Un kur tu mācies? Es mācos RTU, Datorzinātnes un informācijas tehnoloģijas fakultātē, programmā Finanšu inženierija 3. kursā. Un kā tu izvēlējies šo programmu un tieši šo universitāti? Jā. Nu, es pat īsti nevaru vienmēr paskaidrot, kāpēc, bet es vienmēr kaut kā jūtu, ka RTU būs tā universitāte, kur es tieši gribu mācīties. Un tad, principā, jā, man nebija tāds konkrēts jau sapnis vai mērķis, par ko es tieši gribu mācīties, par ko es gribu kļūt. Un tad, protams, kā daudzi gāja cauri visām studiju programmām, ko piedāvā universitāte, un tad tieši šī programma bija, kas man uzrunāja visvairāk, jo man ļoti patika matemātika un arī interesēja ekonomika. Kā arī man likās, ka šīs informācijas tehnoloģijas, prasmes, programmēšana ir ļoti pieprasītas un nākotnē noteikti noderēs. Tāpēc, jā, man likās, tas tā apvieno ļoti daudz lietas, kas man patīk un interesē, tāpēc izvēlējos tieši šo programmu. Un cik ātri tu veici šo izvēli? Tas bija tā kā jau tā savlaicīgi, vai pēdējā brīdī saprati, ka Dievs vēl nekur nav pieteikts nekur? Nebija pavisam pēdējā brīdī, es teiktu, tas bija kaut kur ziemā. Nu, tā kā 12. klases ziemā, jā, tad es tā sāku pētīt visu to skatīties, jā, un tad jau izdomāju. Un vai tu apdomāji braukt uz ārzemēm, vai Latvija bija jau tev pirmā izvēle? Par ārzemēm es nebiju domājis, tāpēc, kad, jā, man nebija, kā es jau teicu, man nebija tas tieši konkrēts tas sapnis, mērķis, un tāpēc es arī nesāku tik laicīgi to visu plānot. Un man bija tāds, ja es neesmu pilnīgi pārliecināta par kaut ko, tad es labāk tā kā paņemu to drošāko izvēli, paliek Latvijā, bet tāpat atrodu kaut ko, kas man piesaista. Tas ir jauki. Cik grūts bija tieši pats tikšanas process universitātē? Kāds bija prasības, eksāmeni? Nu, šai programmai iestāja eksāmeni nebija, tā kā man principā vērtēja tikai pēc maniem vidusskolas rezultātiem, eksāmeniem. Kā arī man vēl bija tāda forša iespēja, ka tāpēc, ka es veidoju ZPD saistībā ar RTU, man bija piesaistīts tā kā konsultants no RTU, kas man palīdzēja, un tur bija, viņi rīkoja tādu kā konkursu tieši par ZPD, un tad man jau bija tāda, kā teikt, garantēta budžeta vieta. Man vienkārši nāca papildus tie punkti, kad es iestājos, tur rēķina to, saskaitot kopā visus eksāmenu un gala vērtējumus, tur aprēķina tādu kā ranga skaitli viņš saucās, un tad man vienkārši nāca papildus punkti par šo ZPD, tā kā principā, jā, man jau tā vieta bija diezgan garantēta. Jā, tas bija vēl viens tāds bonus, kas pastiprināja man izvēli arī iet uz RTU. Ok, un kādi ir tavi pirmie iespaidi par mācībām universitāti? Nu, mācos jau 3. gadu, un mani vēl joprojām nav pievīlus, mana izvēle, man tiešām ļoti patīk. Vienmēr nāk kaut kas jauns, kaut kas tiešām interesants, un ir arī tā, kā es izvēlējos, kā man likās, kas būs tās lietas, kas man visvairāk jāmācās, tāds arī ir. Ir daudz matemātika, kas man patīk, un arī jā, līdz šim viss ir veicies diezgan labi, tā kā visu var iemācīties, visu var saprast, un ja dara, tad sanāk, tā kā nenožēloju galīgi izvēli, un ļoti patīk vēl joprojām. Un tā kā tev tik ļoti patīk, varbūt varētu mums pateikt, kādi tev ir priekšmeti, un kur varbūt tev tieši ir tie, kas izraisa to prieku? Ok, priekšmeti mums ir bijuši ļoti interesanti nosaukumi, ļoti specifiski. Es varu nosaukt dažus no tādiem varbūt interesantākajiem. Tad viens, kas man uzreiz nāk prātā, ir Monte Carlo metodes finanšu inženierijā, kas ir, jā, tur arī ir saistīta matemātika, ekonomika, viss tā sasaistīts kopā. Tādu, piemēram, nedzīvības apdrošināšana, kas man ir šajā semestrī. Tā kā, jā, viņi ir ļoti daudz, jā, kas ir saistīti ar matemātiku. Piemēram, varbūtību teorija, atsevišķs kurs, tad pēc tam iet gadījumu procesi, kas arī ir principā turpinājums varbūtību teorija. Tā kā tā matemātika visur iet cauri un ir dažādi novirzieni no tā. Un viss kaut kas tāds, jā. Un kādi ir paši lektori, pasniedzēji? Ir dažādi, es teiktu, bet lielākoties ir bijusi laba pieredze. Ir tādi, kas tiešām ļoti labi pārzina to savu tēmu, un viņi var runāt ļoti daudz par to un tiešām stāstīt ļoti daudz. Protams, ir pāris tādi, kas varbūt jāpieiet tā... Vēsāk? Vēsāk varbūt, jā, bet
Tomēr, kas man patīk, jā, ka mums ir vienmēr ļoti stingri noteikti šie vērtēšanas kritēriji, visi darbi, kas ir jāizdara. Tā kā tu vienmēr zini, kas tev ir jāsagatavo, kas tev ir jāmācās, un ir noteikti tā sistēma, pēc kuras tu strādā. Tā kā ir kārtība mums. Mums nav tāds haoss, ka tur pēkšņi var izdomāt, liekam, eksāmens šodien, viss ir tā. Tā kā ir tā sistēma, pēc kuras mēs strādājam. Tā kā viss ir, ja tu sako līdzi visam, tad visu var paspēt, visu var paveikt un nokārtot sekmīgi. Okay. Un vai var paspēt arī kaut ko savu padarīt? Kāda personīgā dzīve, hobija, vai ir laiks tam, vai tomēr mācības ir ļoti intensīvas? Mācības, es teiktu, ja ļoti gribu, var savienot arī ar visu kaut ko citu. Daudzi arī strādā jau paralēli tieši šajā jomā vai kaut kur citur. Es esmu iekritusi tajā, negribu teikt par bedri, bet tātad tajā pasaulē, kas ir studentu parlaments mūsu universitātē, ļoti aktīvi darbojos tur. Tātad, jā, tas ir, jums ir doma, cik es saprotu, jā, tad mums ir studentu parlaments, kas ir lielā pašpārvalde, kur mēs visu kaut ko darām, organizējam pasākumus, gan arī risinam dažādas studentiem svarīgas problēmas, cīnāmies par savām tiesībām, tā teikt, ļoti daudz laika pavadu tur. Tad jums ir ļoti aktīva tāda studentu vide, darbība, kaut kādi klubiņi, kaut kas tāds. Protams, visi tur neiesaistās, tā ir diezgan maza daļa no visiem studentiem, bet tie, kas mēs tur esam, ir ļoti aktīvi, darbīgi forši. Okay. Un runājot vēl par mācībām, vai sanāk visvairāk pabeigt darbus tieši universitātē, vai sanāk ļoti daudz pašam mājās vēl mācīties? Parasti sanāk tā, ka tev mājās ir pašam jāgatavojās, piemēram, jāpild kaut kādi laboratorijas darbi, mājas darbi, un tad, jā, ka universitātē uz vietas ir vairāk tās teorētiskās lekcijas vai praktiskās nodarbības, kur tev rāda uzdevumu paraugus un tā. Bet bieži, jā, tu pastāvīgi gatavo tos uzdevumus un tad atrādi viņus pasniedzējiem, aizstāvi tos darbus. Tā kā tā sanāk. Un sanāk arī kaut kāda teorija, pašam arī ir papildus jāpamācās mājās. Skaidrs. Un kā tu raksturotu tieši savu vidi, kā ar kursabiedriem? Kāda bija to kursabiedra? Pirmie iespēja 3 gadus atpakaļ. Tagad kādi ir tie cilvēki, kas mācās tavā kursā? Jā. Starp citu, interesants fakts arī, jā, tā kā mūsu skaits ir diezgan sarucis par šiem 3 gadiem. Tā kā mēs sākām, mēs bijām pie 40 kaut ko 37, tagad mēs esam 19. Un vēl 2 ir aizbraukuši Erasmusā šogad, tā kā mēs esam pavisam jau tāda mazā kompānija palikusi. Bet tā ir sanācis, ka tieši ar kursabiedriem, ar ko es mācos kopā, mums ir vairāk tieši tādas, kolēģiālas attiecības, tā kā tikai par mācībām, kaut ko parunāt un tā. Un tad tie, kas tiešām tie mani draugi, tā mana kopiena, tas nāk no pašpārvaldes, no parlamenta. Tur mēs satiekamies gan no dažādām studiju programmām, gan arī no dažādām fakultātēm. Tā. Okay. Un tad pēc visa šī, vai tu ieteiktu studēt savā universitātē un tieši varbūt tavā programmā? Jā, pilnīgi noteikti ieteiktu. Un savu programmu es ieteiktu, jā, tiešām, ja interesē matemātika, ja tu esi lasījis kaut ko par, finanšu tirgiem, akciju, visiem šitiem procentu likmēm, visu to, tad, jā, kripto arī, kas treido, tad arī tā programma ir priekš viņiem. Tā kā ir ļoti interesanti un tiešām iesaku, un universitāte arī mums tikai attīstās, iet uz augšu, visas studiju programmas uzlabojās, tā kā pilnīgi noteikti iesaku. Un kādas jau tev ir vīzijas par savu nākotni? Varbūt ir jau kaut kas skaidrāks palicis? Tā, es cenšos baigi nedomāt par to nākotni. Man nepatīk sevi nogurināt ar tādām domām. Bet man ir kopā tagad jāmācās 4 gadi, tātad man ir vēl šis un vēl viens palicis. Ir vēl laiks padomāt. Jā, bišķīt ir vēl, bet šobrīd es domāju, ka es visdrīzāk iešu arī mācīties tālāk maģistratūrā. Nav gan šāda pati programma, bet es domāju iet uz finanšu inženieru matemātiku, kas ir kā turpinājums šai programmai, bet jau maģistra līmenī, un tad jau sāk paralēli strādāt, skatīties. Jā. Un kur tu gribētu strādāt? Jā, mums iespējas principā ir ļoti plašas, tā kā mēs varam strādāt jebkurā uzņēmumā finanšu daļā, finanšu analītika, datu analītika, viss kaut kas tāds. Bet, jā, man liekas, patīk tieši bankā strādāt, skatīties, jā, viss tur kā notiek.
Skaidrs. Un tad uz nobeigumu, kādi būtu tavi ieteikumi 12 klasniekiem, kas sēž mājās, streso par to, ko tad viņiem tālāk darīt ar savu dzīvi? Kāds tev būtu ieteikums? Jā, mans ieteikums visdrīzāk būtu pārāk arī neuztraukties par to, jo, kā jau es teicu, man varbūt nebija arī skaidrs plāns. Es nezināju, ka man obligāti ir jāiet tieši tur, es gribu tikai to, bet vienkārši nebaidīties izskatīt vairākas iespējas, un es ticu, ka noteikti var atrast kaut ko, kas tev patiks. Tā kā, vienkārši neuztraukties arī varbūt par to, ka citiem jau viss ir sen izplānots un visi tur jau ir sastādījuši savu plānu līdz dzīves beigām, bet arī, ja tu nezini, ko darīt, tad vienkārši tiešām var darīt kā es, iet cauri visām studiju programmām, skatīties, paskatīties, kas tas tāds, ko viņi vispār dara, un noteikti atradīs kaut ko, kas arī tevi piesaistīs, un ir arī iespēju daudz pēc tam, ja arī tas nav tā veids. Tā kā vienkārši iet, mēģināt un meklēt un neuztraukties arī pārāk daudz, ja kaut kas neizdodas. Ok, super. Paldies! Paldies! Labi. Sāksim ar to, kā tevi sauc, kurā universitātē tu mācies, kurā kursā un kurā programmā? Jā, man sauc Emīls Erciņš, es mācos Rīgas tehniskā. Īstenībā tas ir ļoti interesants jautājums, tāpēc es mācos gan Rīgas tehniskā universitātē, gan Rīgas Stradiņu universitātē. Es esmu koprogrammā, jo man ir abas apliecības. Tā kā, principā es mācos abās, bet galvenokārt mācos RTU un mācos medicīnas inženieriju un fiziku. Principā visas iekārtas, tādi prikoli. Basic piemērs ir termometrs vai kaut kāds ultrasonogrāfs vai datortomogrāfs vai kas tāds. Okay. Un kurs? Pirmais. Nē, otrais. Tagad jau ir otrais, jā. Okay. Kopš septembra. Kā tu izvēlējies tieši šo programmu un šo universitāti? Principā bija tā, ka es gribēju iet uz mediķiem Stradiņos. Un bija tā, ka es iesniedzu dokumentus Stradiņos, LU, abos mediķos. Un tad es iesniedzu arī RTU, jo tā likās tāda interesanta programma. Un tad kaut kā beigās es vienkārši izdomāju, ka šitā būs tā, ko es gribu. Okay. Tā kā, jo, mans viedoklis ir, ka LU mediķi bišķīt tā kā iesmird, es nezinu, es drīkst tā teikt, man ir kaut kādi ierobežojumi. Tā nav ierobežojumi. Okay, jā, kroči, LU mediķi jūs visi smirdat. Tagad mācos 2 universitātēs. Okay. Cik ātri tu veici šo izvēli? Vai tas jau tu tā ilgi domāji, vai tas bija tāds pēdējā brīdī? Okay. Tieši par šo es veicu pēdējā brīdī, bet to, ka es gribu kaut kādu medicīnu, kaut ko tādu, to jau es salīdzinoši agri. Kaut kādā, nezinu, 9., 8. klase kaut kas tāds. Un tad no 10. līdz 12. es strādāju slimnīcā pa voluntieri. Tas bišķīt palīdzēja. Okay. Jā. Un tu biji apdomājies braukt uz ārzemēm? Jā. Kāpēc tu paliki? Baigies čakars, tur bija visi tie eksāmeni un kaut kādi tādi prikoli jāliek. Un tad es sapratu, ka, piemēram, ja es gribētu medicīnu, tad Stradiņa arī labi kotējās. RTU arī īstenībā, LU nē, bet jā. Mēs sapratām tev LU. Jā. Cik grūti bija tikt universitātēm? Kādas bija prasības? Kādas atzīmes atestātā? Kāds bija iestāja eksāmens? Godīgi es nezinu, es vienkārši iesniedzu savu to, es ielogojos un tur bija jāpiespiež pāris pogas, bet palielam es zinu, ka eksāmenis, ko vajadzēja likt, bija tīri tā rankam, viņi tev padarīja augstāk, kaut ko pielikt, bet ļoti minimāli. Tā bija fizika, bioloģija, ķīmija. Es liku tikai ķīmiju un bioloģiju, bet man beigās tikai ķīmija kaut ko bišķīt deva. Principā, es nezinu, kā tagad ir jums, jo jums tagad tā 2030, kas vispār ir kaut kāds. Arī par to man ir viedoklis tāpat kā par LU, bet principā
nav baigā jēga no viņiem. Ja tu kopumā labi mācies, tad tev pietiek ar to, ka tev ir normāls atestāts. Un tev paņēma? Jā. Okay. Vai universitātē ir budžetvietas? Vai viegli tikt budžetā? Vai tu tiki budžetā? Kā kurā programmā, principā, un par iestāju eksāmeniem arī bišķi paturpinot, RTU ir kaut kādas atsevišķas programmas, kuri ir. Piemēram, es zinu, ka industriālais dizains, kas ir arī mašīnzīmju transporta aeronautikas fakultāte, ir kaut kas tur jāaiziet pakrāsot, ķipa, kaut kāds zīmēšanas prikols vai kaut kas. Un arī arhitektiem ir tas pats. Jā, ir atsevišķas programmas, kur ir iestāju eksāmeni, bet mehos pārsvarā nav. Okay. Jā. Kāda bija tev pirmā iespēja par universitāti? Principā es aizbraucu uz pirmkursnieku nometni, kas bija jau augustā. Sanāk, to organizēja pašpārvalde. Un tur mans iespējas bija tāds, ka labi, visi ir ļoti tādi čilotāji, bet arī vienlaikus arī ļoti tādi traki cilvēki, līdzinot ar vidusskolu. Tas pirmais ir tāds, ka universitāte ir viens liels tusiņš, bet pēc tam tad tojās sesija. Vapšam, visus eksāmenus liek 1 mēnesis, RTU gadījumā tas ir janvārs un jūnijas. Tā, kad decembrī tu atjēdzies, mums ir arī jāmācās, un tad ir kā ir. Bet visu var mierīgi savilkt. Bet tas iespējas pirmais bija tāds bišķīt, mēs nemācīsimies vai ko. Jo galvenais, ka man ir arī grūtākā programma RTU, uz papīra ķipa. Un es tā normāli nesāku mācīties līdz novembra beigām. Interesanti. Jā, bet es neesmu alkoholiķis. Bija cilvēki, kuri arī nesāka mācīties, bet tāpat tika cauri. Pabeidza kaut kā, ja? Jā, bet Skaidrs. 3 vārdos raksturo savus lektorus, pasniedzējus. Viņi ir ļoti dažādi, katram ir sava pieeja. Ir tādi, kuri izvēlas vienkārši savus cilvēkus, kur viņiem patīk. Ir diezgan stulbi, ja tu esi tas, kurš nepatīk pasniedzējiem. Jo tad tu vari rakstīt, cik labi tu gribi, tev vienkārši būs slikti un tev būs beigās jāliek eksāmenis. Un tas ir izteikti, ka viņiem ir kā kuram vecāku gadagājumu pasniedzējiem tā ir. Mīļākie. Big time, jā. Ir tādi, RTU īpaši, ir tādi, kur vienkārši, ja tu esi meitene, tad neko nesaproti. Un mūsu kursā tas ļoti izteikti, vajag mums ir ļoti daudz meitenes. Mums ir pa lielam gan ir vairāk pa pusi meitenes. Katram pasniedzējiem ir tie savi prikoli. Ir tādi, kur ir absolūti, viņiem ir pilnīgi vienalga tu lekcijās. Var apmeklēt, var neapmeklēt, var būt, var nebūt. Ir lekcijas, kur var sēdēt aizmugurē, skatīties Netflix un vienkārši es zinu, piemēram, bija priekšmeti, kur vidusskolās arī tā varēja darīt, bet universitātē tev ir jāiebrauc, kāds ir tas katrs pasniedzējs, un tad tu izsacini, te būs jāmācās, te nē. Katrā semestrī tu saproti, cik tev ir priekšmeti, kurus tev ir jāapmeklē un kur tev jāmācās, un cik ir tādi, kurus jā. Runājot par priekšmetiem, kādi tev ir priekšmeti? Kāds tavs mīļākais, varbūt kādi tev nepatīk? Šobrīd man ir teorētiskā mehānika, man ir medicīnas elektrotehnika vai kaut kas tāds. Tad man ir, viņiem visiem ir ļoti tādi stulbi nosaukumi, tādi tiešām izteikti tādi, kāpēc nevarēja vienkārši pateikt elektronika vai kaut kas tāds. Tad, kas vēl man ir? Man ir materiāla pretestība, man ir materiāla zinība, man ir, tagad pajautāju. Man ir anatomija un fizioloģija, kas ir Stradiņos, ne RTU. Man ir medicīnas statistika vēl. Tie, man liekas, visi, kas man ir, un fizika man vēl ir.
Tie ir visi, kas man ir šajā semestrī. Godīgi, man īsti nepatīk neviens. Man patīk materiāla pretestība, bet tas ir viens no tiem, kur tu apsēdies aizmugurē un izbaudi piekdienu. Jā. Okay. Man ir piekdienā no 10 līdz 5, un tad es tur atnāku no rīta apsēžos un tāds, jā, vēl viena piekdiena. Jā, tāds, kas man patika, man ļoti patika pirmā kursā, man bija elektronika un elektrotehnika. Tur gan tie pasniedzēji latviski knapi runāja, bet tā kā bija interesanti. Man reāli patīk tas priekšmets. Jā. Okay. Jā. Vai ir aktīva universitātes dzīve tādā ziņā, ka jums ir tie kaut kādi, kas tur pulciņi, doma? Jā. Principā mums ir tā, ka mēs esam viena no retajiem, kuriem ir vēl šāds formāts palicis, bet palām ir studentu parlaments, kas ir tā kā pa visām fakultātēm kopā, un tad ir studentu pašpārvaldes, kas ir katrai fakultātei. Parlaments pārvalda visas pašpārvaldes, un tad katra pašpārvalde savā fakultātē taisa visādus prikols. Tad mums vēl ir atsevišķi klubi, dažām fakultātēm Mehipaliem ir vienīgie, kuriem klubiņi ir, pārējiem visiem nolikvidē viņus. Kādi ir tie klubiņi? Jā, mums ir studentu formula. Es pats arī tur piedalos. Tas ir pa lielam sanāk starptautiski ir sacensības, kuras rīko. Palām tā ir F1 apakšdivīzija, cik es saprotu. Studenti paši būvē legit formulas un ar viņām arī brauc. Garumā, es nezinu, kā lai noraksturo, cik daudz viņi redz. Kaut kur no šejienes līdz varbūt tava krēsla beigām, tāda viņi ir garumā. Sanāk, mēs paši metinam visu šasiju, visus vadus velkam, visu virsbūvē. Dzinēju mēs paši neliekam, bet ir arī komandas, kas paši projektē un taisa dzinējus. Piemēram, Amerikā, man liekas, ir kaut kādas 2 vai 1 komanda, kas to dara. Bet nē, principā mēs pirmo gadu veltījām tīri projektēšanai visu plānojām. Un tagad jau ir tā, ka mēs sākam pirkt detaļas, kas ir vēl viena sarežģīta lieta, jo visas Latvijas universitātes skaitās kā valsts iestādes, tātad visiem šiem pasākumiem un tādām lietām ir salīdzinoši sarežģīti iegūt finansējumu. Es nezinu, piemēram, vai jums ir pašpārvalde vai kas tāds, bet gan jau ir. Tur ar finansējumu bišķi citādi ir, bet mums ir jātaisa tirgus izpēta un konkurss, kur mums ir vairāki, nevis konkurss, bet iepirkums ar kodiem 3 kandidātiem, un tad mēs izvēlamies labāko, un tad rēķini, kas jāiesniedz, baigā mērķa. Jā. Un tad mēs būvējam to formulu, un tad tas ir vienīgais tāda tipa projekts Latvijā, mēs vienīgie to darām. Jācer, ka mēs brauksim uz sacensībām. Sacensības ir, es nezinu, F1 faniem Red Bull ringā, Silverstone'ā. Mēs turēsim iekšķis par jums. Jā. Bet vēl par pašpārvaldu atgriezīšos. Zinu, ka es aizpeldētu, vai man reāli cepīšu tas formulas temats. Bet pašpārvaldē ir visādi pasākumi, iesvētības. Noteikti viena no pirmajām lietām, ar ko jūs saskarsieties, tas ir Mehiem. Tas ir šogad bija 130 litri motoreļas. Tas ir, teiksim tā, tika apzvanīti vairāki servisi, lai to dabūtu. Bet jā, dažādas balles, tādi prikoli. Tikko bija Fukšu balle, bet to organizē Lielais studentu parlaments. Tur bija Lauris Reiniks, bermundieši, Olas, kas tur vēl kaut kādi. Tie latvieši, tie jaunie mazgadīgie puisīši arī kaut kādi. Bet jā, ir aktīva ārpus ārpus mācību dzīve. Tas tev patīk? Jā. Kādi ir tavi kursa biedri? Mēs sapratām, tur daudz meitenes. Cik jūs vispār esat? Mēs kursā esam, sākotnēji mēs bijām 40,
pēc pirmā semestra mēs bijām kaut kādi 32, un tagad jau mēs esam kaut kādi 20 ar kaut ko. So, ir izteikti grūtās programmas, kur cilvēki atbirst, bet, nu, lai arī cik es iepriekš stāstīju, ka baigi vienkārši ir cilvēki, kam nesanāk tas tik vienkārši, tas ir atkarīgs no katra cilvēka. Nu, par kursa biedriem mēs visi esam tie, kas bija gudrie vidusskolā, kuri, nu, lai arī cik stulbi tas izklausās, man reāli nespīd tā teikt, bet universitāte izmaina, tu paliec par tādu daudz nosvērtāku un tu neesi tik ļoti iedomīgs, kaut gan tieši manā kursā ir novērojams, ka cilvēki neizmainās īsti. Nu, viņi paliek tādi, kādi viņi bija vidusskolā. Tādi... Nē, bet ir forši cilvēki arī. Nav tik... Ir tomēr kaut kādi? Jā. Ir cool. Okay. Vai ir jāmāc vairāk? Cik daudz tev ir jādara mājās un cik sanāk kaut kā universitātes? Ir viena lieta, cik daudz tev ir jādara un cik tu dari. Bet palielam ir tā, ka arī ļoti atkarīgs no priekšmeta, bet pārsvarā ir tā, ka mājās nav daudz jādara. Uzdod daudz kaut kāds mājas darbs? Varbūt ir kaut kādi 2 priekšmeti, kuros uzdod mājas darbus. Bet, nu, galvenais ir labi uzrakstīt kontroldarbus. Jo ir kontroldarbi, kas tev ir pa lielam visa semestra garumā, un tad, ja tu tajos kontroldarbos dabū pietiekami labu vidējo, tad tev ir automātiski tev jāliek eksāmens beigās. Ja tev ir slikti, tev jāliek eksāmens. Bet, nu, tie mājas darbi pārsvarā viņi ietekmē tik maz no tās vidējās atzīmes, kas tev aprēķinās semestru gaitā, ka viņus var mierīgi nedarīt. Un, nu, tā kā vienkārši, es nezinu, ja tev ir poha un tev ir rītā jānodod mājas darbs, tad tā kā var viņu nenodot. Nu, jā. Būtībā tev nav daudz jādara mājās, ja? Tev paliek laiks kādām personīgām lietām, hobijiem. Precīzi. Formulai, pašpārvaldē. Formulai, jā. Ļoti labi. Vai tu ieteiktu studēt savā universitātē? Jā, noteikti. Vai tu ieteiktu studēt arī savā novirzienā? Tieši? Jā, es ieteiktu. Nē, es ieteiktu cilvēkiem, kam patīk medicīna, bet viņi nav pārliecināti, vai viņiem patīk tik ļoti, ka viņi būtu gatavi tīri zubrīties visu laiku. Jo man, piemēram, es esmu tik ļoti pateicīgs, ka es aizgāju šo programmu tīri, tāpēc, ka es jau jūtu, ja es mācītos tikai medicīnu, man pietrūktu kaut kāda matemātika un kaut kāda fizika vai kaut kas tāds. Jo, nu, tas ir tāds foršs vidusceļš, manuprāt. Jā. Un ko tu esi darīt pēc tam? Principā, man ir vairāk varianti. Es mācos, tā skatās profesionālā bakalaura programma, so man galā ir profesija. Man ir 2 profesijas, vai nu medicīnas inženieris, vai nu medicīnas fiziķis. So es varu strādāt vai nu pētniecībā, vai nu slimnīcā, kas apkopja iekārtas, vai pētniecībā, kas jau darbojas tur kaut kādas inovācijas vai kaut kāda tāda prikola. Bet man ir doma iet uz maģistriem un Itālijā mācīties race engineering. Tu atradi savu lietu? Nē, jā, bet, piemēram, manuprāt, tas ir ļoti 2 tādi virzieni, kas nav apvienoti. Jā, es tieši domāju, kā tu kaut gan man ir reāli doma bakalaura darbu uzrakstīt saistībā ar to. Apvienot motosportu un medicīnu. Es vēl neesmu izdomājis tieši, kā es to gribu darīt, bet es kaut kā tas notiks. Bet, nu, jā. Un vēl viena lieta, kas varbūt biedēs tos, kas nāk pie mums. Mums ir jāraksta 2 bakalaura darbi. Mums ir gan Stradiņos, gan RTU. So, tas arī būs jautri. Jā. Labi, un tad uz jau nobeigumu. Kādi būtu tev ieteikumi tiem, kas šobrīd vēl mācās 12. klasē? Ko tu viņiem ieteiksi?
Es ieteiktu tā kā būt pārliecinātiem par saviem lēmumiem, tā kā izdarīt viņus ar pārliecību, tieši izvēloties universitāti. Un tā kā īpaši neklausīties, ko tev saka mamma, ome vai kaķis vai kas cits. Tā kā vienkārši dariet to, ko jūs gribat, un tā kā ar pārliecību. Okay. Jā. Super. Šis būs TikTokam tas klipiņš, ko uzlieciet man melnbaltu un tā kā kādu mūziku fonā, motivējošais. Pārliecība. Jā. Nu super. Okay. Jā. Paldies. Ņemiet pa labu.